Burtiņš, ģ. Ģirtiņš katru dienu mācās burtus. Burtiņam ģ apnicis gaidīt, kad pienāks viņa kārta. Tas izraušas no saliekamās ābeces un izģeņģero pagalmā. Burtiņam ģ gribas sevi kādam parādīt. Tad viņš pamana uz soliņa runci miģi. Ģ, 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 burtiņš ģiģina. Iepazīsties, esmu ģ. Skat, kur man mīkstinājums zīme. Bet miģis neko, sapņo tālāk par nēģiem un reņģiem. Vai re, tur sēž circeņu ģenerālis. Nu tikai pie viņa. Ģ, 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 burtiņš ģiģina. Iepazīsties, esmu ģ. Taču circeņu ģenerālim nav laika. Tas strinkšķina savu ģitāru. Rau, urdziņas malā papīra kuģītis. Nu gan aizbraukšu tālu, sauc burtiņš un raušas kuģītī. Pēkšņi burtiņu kāds saķer un sapurina. Vai, tā jau burtu meitiņa? Ak, tu palaidņa burts, viņa baras. Šodien ģirtiņam jāmācās ģ, bet tava vieta ābecē tukša. Nu tikai burtiņš ģ saprot, ko izdarīs, un steigšu skrien atpakaļ. Vēlāk, kad ģirtiņš paņem saliekamo ābeci, burtiņš ģ priecīgi raugās pretīm un atkal ģiģina. Ģ, ģ, ģ.